nogurs cilvēki, paši arī nav ēduši, nokrīt un nosalst. Un tik šausmīgi izskatās cilvēks nosalis, ka viņš rāpojas, viņam tas zlotina, tādi zlotini bija. Vesela ģimene, viņi izmira visi. Viņam kaut kas pieci laikam cilvēki bija. Un tad Falka tāds bija, nu tas mums likās tāds, viņš gan gāja uz mežu ar mums, bet atkal nu, viņš bija jau pieaudzis, viņam gadu laikam 16-17 bija, un tad viņš aizgāja uz Igarku, un tad viņu atveda, šitā tā kā trāpo cilvēks, tās rokas un kājas, zinat tā, un tad viņu pavisam baltu un beigtu viņš nosalis šito te atveda. Nu tad to es redzēju vienīgo, bet tādu bija daudz.